Vakar jūsu mājās sestdienas vakarā pulksten 9:00 kanālā RTV raidījums Nedēļa Latvijā. No ārvalstīm pēdējā laikā aizvien biežāk dzirdam par etniskajiem skandāliem un izrādās arī Latvijā ir nevienlīdzīga attieksme pret citas ādas krāsas, atšķirīgas reliģiskās pārliecības un kultūras piederības cilvēkiem. Skandāls par rūjienā ražoto saldēm ar nosaukumu Blackie raisīja plašas diskusijas un izgaismoja arī šādu aspektu. RTV ziņas sarunājās ar cilvēkiem, daļa no kuriem pat esot pamatuši valsta negatīvās attieksmes dēļ. Plašāk Lauras Jansones sižetā. Brazīļu puisis Felipe Latvijā dzīvo jau 5 gadus. Viņš pazīstams kā referis un futbola treneris. Jaunais vīrietis stāsta, īpaši grūts Latvijā viņam bijis pirmais dzīves gads, kad vēl neprata valodu un īsti neizprata vietējo kultūru. Spilgtā atmiņā palicis kāds nepatīkams atgadījums Rīgā, trolejbusā uz Ķengaragu, kad ādas krāsas dēļ, kāds viņam teju vai iesitis. Trīs vīrietis gribētu iesit pa seju. Viņš neko neizdarīja, tikai sēžu viens pati, skatās telefonu un viņš man grūst, kaut ko teica un tajā laikā es nesaprotu valodu. Trīs latvieks man palīdzēt. Trīs latvieks, ko es nepazīstu, atvinās man palīdzēt. Es ļoti pateicu par tādus trīs latvieks, kur man palīdzēt, jo varbūt es viņu nebija tajā momentu, varbūt kaut kāds liekas varētu notiek ar mani. Felipe atzīst, aizvien izejot sabiedrībā teju vaiku soļu ir dzirdama negatīva un ievājoša attieksme no līdzcilvēku puses. Veikalā daži reizi apsaidzamo cekot vai daži reizi restorānā atnāca cilvēki, kāds man drēbas aizvēru atnāca vai ne. Daži reizi, tagad vairs ne, bet agrāk es autobūsu, sēžu autobūsu un cilvēku, ko sēžu man blakus, samanīt vietas. Lai gan Latvijā piedzīvoti nepatīkami starpgadījumi, šeit rasisms vēl nesot tik izteikts, kā tas ir Brazīlijā un citviet pasaulē. Felipe uzsver, lai tā nenotiktu, jau maziem bērniem ir būtiski skaidrot, ka pasaulē dzīvo cilvēki ar dažādu ādas krāsu un atšķirīgu kultūru. Mēs biju 18. novembrī Vecerīgā, to Latvijā izvetku, un vienu vīrieti teicu viņu bērnu. Bērnu bija 10, 11 gadu, viņa teica. Es skaties pērkis, tad es dzirdēju un es atpakaļ teicu, kāpēc to saka? Tu gribi, ka to bērnu tagad visu laiku viņu reizi melnā cilvēku, viņu doma par pērkis, tas nav labas piemēra. Savukārt Maira ar meitu Matildi šobrīd dzīvo Nīderlandē. Viņa stāsta, ka arī šeit nāk saskarties ar līdzcilvēku neiecītību. Tomēr šeit ļaudis ir daudz atvērtāki pret citu ādas krāsu cilvēkiem, nekā tas ir Latvijā. Viens no iemesliem, kādēļ ģimene devās prom no Latvijas, ir šī nevienlīdzīgā attieksme un mūžīgā, gandrīz neadekvātā uzmanība. Cilvēki vienkārši pienāk klāt un ar roku brauc matos viņai. No vienas puses tas droši vien izraisīja ziņkāri, jo tas ir kaut kas atšķirīgs nekā ierasts Latvijā. No otras puses tas beigās Matildē radīja lielu nepatīku. Sociāla antropologs Klaus Sedlnieks skaidro, Latvijā cilvēki, kas ir atšķirīgi, uz ielas saskaras ar izteiktu diskrimināciju. Iespējams, šeit tas pat ir nepatīkamāk nekā Amerikas Savienotajās valstīs. Mums ir maz cilvēku, kuri šo izjūt, bet tā intensitāte ir diezgan liela. Mums jau vairākiem gadiem bija ciemos atbrauc pie mums Amerikas vietnamietis, ja, amerikānis, Vietnams izcelsmes amerikānis. Mēs apstaigājām Rīgas centrā divus vai trīs kvartālus, burtiski dažus. Un viņš sastapās ar diviem nu, tādiem rasistiskiem aizrādījumiem, ko es dzirdēju. Ja, tas tiešām tā intensitāte mani pārsteidz. Es nekad nebūtu iedomājies, ka tā tas notiek. Latvijā rasistiska nostāja izpaužas ne tikai pret cilvēkiem, kuri ir ar citādu ādas krāsu, bet arī pret tiem, kuri šeit ieradušies no citām valstīm. Iespējams, tas saistīts ar mūsu valsts vēsturi un laiku, ko esam pavadījuši apspiesti Padomju Savienībā. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Tajās apdzīvotajās vietās, kur nav bankomātu, daudzus gadus cilvēki izmantoja iespēju skaidru naudu izņemt tirdzniecības vietās. Izrādās, jau nedēļu daudz viet šis pakalpojums vairs nav pieejams. Kāpēc tas tā? To plašāk stāstīs Santa Baumane.
Tā kā kārķos nav bankomāta, lai izņemtu skaidru naudu, iedzīvotāji devās uz vietējo veikalu. Šeit šo pakalpojumu nodrošina jau 6 gadus. Taču kopš 9. jūnija uz nenoteiktu laiku naudu no maksājuma kartes arī veikalos vairs nav iespējams izņemt. Es izmantoju iespēju, ka var izņemt veikalā naudu. Tas bija ļoti ērti. Es braucu uz pilsētu vai no uz blakus pagastu. Kur ir bankomāts? Tagad pēc skaidras naudas kartjeniešiem jādodas vai no 14 km attālajiem naukšēniem vai 30 km attālo Valku. Problēmas ir tiem iedzīvotājiem, kuriem nav sava transporta, lielākoties vecāka gadgājuma cilvēkiem. Tieši seniori iespēja veiklā izņemt naudu izmantoja visbiežāk. Laukos ir daudz pensionētu stants, mums ir tāda malkas apkurīta pārsvarā, tad malku pirkt. Tur visur ar skaidru naudu norēķināšanās. Pašvaldībā norēķināties var ar skaidru naudiņu, viņi izmanto arī tādu iespēju, ka izņem šeit naudiņu un iet samaksāt rēķinus. Tirdzniecības vietās vienā reizē var izņemt līdz 100 eiro. No šī darījuma uzņēmēji tiešā veidā neko neiegūst, taču tā ir iespēja samazināt izmaksas par inkasāciju. Turklāt pakalpojums pozitīvi ietekmē arī mazo lauku veikalu apgrozījumu, jo, lai izņemtu skaidru naudu, klientam ir jāveic pirkums. Šobrīd skaidru naudu vairāk nekā 100 tirdzniecības vietās var izņemt Svedbank klienti. Pārējiem šis pakalpojums tehniski iemeslu dēļ pagaidām nav pieejams. Tas saistīts ar IT un klientu apkalpošanas sistēmas nomaiņu, ko veic SEB banka. Ņemot vērā, ka posta termināli ir daļa no kopējās karšu sistēmas nodrošināšanas, tad šajā brīdī tiešām klienti var izjust šo neērtību un nebūs iespējams šo skaidru naudu konkrētajos veikalos pēc pirkuma izņemt, bet notiek aktīvs darbs, lai trešajā, vēlākais ceturtajā ceturksnī šogad šī funkcionalitāte būtu atpakaļ nodrošināta. Tas nozīmē, ka iespēja atkal izņemt skaidru naudu veikalos labākajā gadījumā būs rudenī. Finanšu nozares asociācijā norāda, pakalpojumu iedzīvotāji izmanto aktīvi. Šī gada pirmajā ceturksnī veikti vairāk nekā 45 tūkstoši darījumu, 1,5 miljonu eiro vērtībā. Sanda Baumana, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Pavisam nesen izvairoties no sadursmes ar meža dzīvnieku, 3 automašīnu sadursmē cietuši 3 cilvēki. Un tas ir tikai viens no vairāk nekā 200 oficiāli jau reģistrētajiem negadījumiem, kur iesaistīti meža dzīvnieki. Tikmēr Valsts meža dienestā norāda, šajā laika periodā novērota pastiprināta savvaļas dzīvnieku migrācija, šķērsojot autoceļu brauktuves un izraisot avārijas. Kam pievērst uzmanību šādās situācijās, to skaidroja Elīna Upīte. Tik intensīva un vēl intensīvāka būs ceļu satiksme šajā pirmssvētku nedēļā uz valsts autoceļiem. Valsts policijas oficiālā statistika liecina, pērn notikuši vairāk nekā 600 ceļu satiksmes negadījumu, kuros iesaistīti meža dzīvnieki. Šo sadursmi rezultātā bojā gājuši 4 cilvēki. Meža zvēru populācija, pateicoties labvēlīgiem laikapstākļiem, visā valstī ik gadu palielinās. Tāpat palielinās automašīnu skaits uz ceļiem. Attiecīgi pieaudzis to negadījumu skaits, kuros iesaistīti meža dzīvnieki. Brīdinoša ceļa zīme, atstarojoša ceļa stabiņu un vietās, kur novērota biežāka savvaļas dzīvnieku migrācija, uzstādīt nožogojumu. Autovadītājiem šajās vietās jābūt īpaši uzmanīgam, jo brauktuvu var šķērsot meža dzīvnieks. Tomēr bieži vien tas tiek pamanīts pēdējā brīdī vai jau par vēlu. Braucot sevišķi rīta stundās, vakara stundās vai naktī, netiek pienācīga vērība vērsta uzmanība taisnīgi uz iespēju, ka dzīvnieks var atrasties uz ceļa. Ir bieži tā, ka ceļmals netiek izpļautas un līdz ar to arī ir apgrūtināts savlaicīgi dzīvnieku ieraudzīšanu. Jānis Ročāns apstiprina, savvaļas dzīvnieku skaits palielinās, jo siltās ziemas dēļ nenotiek dabiskā atlase. Arī vārgākie dzīvnieki izdzīvo. Valsts meža dienesta un policijas statistika par ceļu satiksmes negadījumiem, kuros iesaistīti meža dzīvnieki, ir atšķirīgi, jo ne visi, kuriem bijusi sadursme, par to ziņo atbildīgajām iestādēm. Liela daļa vispār aizbrauc no notikuma vietas un varbūt daļu šo negadījumu faktu mēs tikai uzzinām pēc kāda laika, kad atrod kaut kur grāvī
iesīst dzīvnieku. Valsts meža dienestā norāda, ir jāturpina apzināt problemātiskās vietas, kur dzīvnieki biežāk mēdz pārvietoties no meža masīviem pāri šosejām, un šajās vietās jāizvieto brīdinošās ceļazīmes. Un tas jau ir valstisks jautājums, cik daudz vai maz šīs jomas sakārtošanai tiek atvēlēti līdzekļi. Pēc darba pieredze pateikt to, ka tiklīdz sākās mums siltais vasaras laiks, pavasara laiks, rudens laiks, ir arī pat ziemā, protams, bet nu, tad viss var būt mazāk, ļoti daudz notiek avārijas, kur tiek notriekti meža dzīvnieki, stirnas, saļņi, visāda veida vēl zaķi un, nu, kas uz ceļa jābraucamās daļas mēdz būt. Valsts policija novērojas cilvēki, kuriem gadās notriekt meža dzīvnieku bieži vien apjūk un atkarībā no avārijas pakāpes ir iestājies šoks. Tomēr, jebkurā gadījumā, par šādu incidentu ir jāziņo policijai, zvanot pa tālruni 110. Mēs ļoti iesakam ievērot distanci uz lieliem autoceļiem, veikt apzīšanu arī ļoti būt uzmanīgiem to tomēr darīt. Un, nu, tomēr meža masīvi, kur nav pāredzamas varbūt tās visas pļavas, kur nav koki izāģēt, vajag būt ļoti uzmanīgiem. Jāpiebilst, ka jau rīt valsts policija uzsāks igadējo pirmssēgu patrulēšanu uz valsts autoceļiem. Tāpat pirms jāņu nedēļa nebūs izņēmums ceļu satiksmes drošības direkcijas igadējai kampaņai. Aicinot Latvijas iedzīvotājus svinēt svētkus, bet nesēsties pie stūras reibumā. Šajos jāņos sabiedrība tiks uzrunāta ar pēdējo gadu efektīvāko pretreibumu kampaņu seriālu Dusmīgs toties dzīves. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Envats Masakovskis, Vidzemes televīzija. Dusmīgs toties dzīves. Neļauj braukt reibumā. Jau daudz gadu garumā Smiltenes novada Variņu un Palsmanes pagastu iedzīvotāji klauvē pie ministriju un iestāžu durvīm, lai savu māju pagalmos panāktu dzīvi bez putekļiem. Un runa ir par valsts nozīmes grants ceļu. Tur iedzīvotājiem burtiskā nozīmē nākas elpot putekļus. Plašāk zinās stāstīt mūsu kolēģi no Smiltenes. Filmējot sižetu, diena bija lietaina, taču sausā un saulainā laikā šo māju iedzīvotājiem burtiski nākas elpot putekļus. Jau daudzu gadu garumā iedzīvotāji cīnās, lai panāktu problēmas risinājumu. Pērn Latvijas Republikas Saimai, Satiksmes ministrijai un Latvijas valsts ceļiem, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai un vietējai pašvaldībai tika nosūtīta vairāk nekā 600 iedzīvotāju parakstīta vēstule ar lūgumu 5,5 km gariem ceļa posmam uzklāt melno asfalta segumu vai vismaz dubulto virsmas klājumu, taču bez pozitīva rezultāta. Tas nemaksā nemaz tik daudz, tas maksā tikai 122 tūkstoši kilometrus. Tas nav miljons kā asfalts. Ja? Nu, es apmēram pareiķināju, ka tie ir apmēram 680 tūkstoši eiro. Tas priekš Latvijas valsts nav nekas. Es tā domāju. Un mums jau ļoti daudz to māju ir apkārtnē. Šeit šī 5,5 km posmā ir 13 mājas ceļa tūmā. Minētais ceļš jau nodēvēts par Dolomīta ceļu, jo to izmanto ne tikai vietējie uzņēmēji un lauksaimnieki, bet arī kravas automašīnas, kas no vairākām turpat esošām derīgo izrakteņu iegūves vietām uz objektiem pārvadā Dolomītu. Tā rezultātā ceļam tuvējo māju iedzīvotāji dzīvo putekļos. Ja tās smagās mašīnas nobrauc garām, tad ir briesmīgi. Mums te ir putekļu mākonis tāds, ka cauri nevar redzēt. Un ja ir bezvējš, tad vispār te ir tā kā migla visapkārt putekļu. Jo vējš tad nenes neko projām, un tad ir briesmīgi. Agrāk no rīta var aiziet dārzā, jo vēlāk pusdienā ir putekļi. Vakarā, kad nobrauc, tad stāv vispār putekļi bezvējā. Nu, ogas visas ir putekļos, mazbērni, kad atbrauc, nu tad arī. Satiksmes ministra Tāļa Linkaita reģionālajā vizītē Smiltenēm pašvaldības vadība vērs uzmanību vairākiem valsts nozīmes ceļu posmiem Smiltenes novadā, kas ir bēdīgā stāvoklī. Pašvaldības prioritāšu sarakstā ir valsts vietējais ceļš ar grants segumu – Cirgaļi, Palsmane, Ūdrupe. Tas ir tas ceļš, kas mums pat godīgi sakot pēdējos 4 arī mums ir sliktā stāvoklī, bet mēs redzam, ka šis ir tas ceļu posms, kas mums uz doto brīdi, nu, sāk mazliet vairāk nekā pat tas pēdējos 4.
Gan sarunā ar pašvaldības vadību, gan intervijā ministrs naudu šī ceļa sakārtošanai nesolīja, uzsverot, ka satiksmes ministrija vispirms vēlas sakārtot Vidzemes šoseju. Es parasti solu to, ko es varu izdarīt, un ņemot vērā, ka tuvākajos gados šis konkrētais ceļš nav iekļauts akūti labojamo ceļu sarakstā attiecīgi, pagaidām neko solīt nevaru. Es gribētu, lai atbrauca satiksmes ministrs vienreiz Putekļos padzīvo. Piemēram, divi gadi atpakaļ bija, es atnācu te pie vijas, un mēs tieši sēdējām ar vijas vīru Jāni un skaitījām mašīnas, ka tās smagās gāja. Nu, bez pārspīlēšanas 50 bija līdz pusdienlaikam, tad kas līdz vakaram, un ne jau visas mēs saskaitījām. Mēs tieši tās lielās, jo burtiski tu redzēt nevar, ar riteni tu pabraukt nevari. Mazbērns, piemēram, grib kādreiz atbraukt ciemos pie manis ar riteni. Es saku, meitiņ, nebrauc, jo tu neredzi, kurā momentā tie mašiņas paies garām un putekļus, nu viss vienos putekļus. Iedzīvotāji pauda apņēmību nepadoties un turpināt cīņu, solot nepieciešamības gadījumā pat rīkot streiku. Evita Ūdre, Jānis Ūdris, STV studija. Un par ceļiem turpinot. Koknesis novada uzņēmējiem tik svarīgais reģionālais autoceļš P79, ko sakārtot sola jau kopš 2008. Gada, pie naudas sadalis atkal palicis aiz svītras. Kāpēc tā, to plašāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Vecujāņi ir viens no lielākiem uzņēmumiem reģionāla autoceļa Koknes ērģļa apkaimē. Tā pārziņā ar 1500 lielopu labības lauka un siera ražotni darbības nodrošināšanai. Pa P79 pārvietojas vismaz 15 ar saimniecību saistītie transporta līdzekļi. Pagājušā gadsimta 60. Gados būvētais ceļš gan sagādājoties vien lielākas galvas sāpes un arī liekus izdevumus. Nu, tie varētu būt kādi 15% daļa ceļa. Nu, tās ir visas ritošās daļas, kas regulāri jūk ārā. Ne tikai šī problēma, ir ierobežot uzņēmējdarbību reāli. Apmēram 7 km ceļa nosacīti klāj asfalts, bet patiesībā tas atgādina sen izirušu zeķi, kas gadiem ilgi centīgi labot. Latvijas valsts ceļi skaidro, ka šogad darbu plānot nedaudz vairākā kilometru garā posmā ērgļu novada teritorijā, bet Koknesis pusē iespējas tikšot vērtēts 2021-2023. Gada programmai. Arī ekonomikas stiprināšanas programmai, kurā papildus reģionālo ceļu sakārtošanai šogad tiks izlietot 75 miljonu eiro, šim ceļam vieta nav atradusies, neraugoties uz to, ka tas nepieciešams vairāk nekā 30 uzņēmumiem, kuri nodrošina 223 darba vietas. Mūsu ceļam satiksmes intensitāte 1270 automašīnas diennaktī, no tām ir 12% smagās automašīnas. Par 75 miljoniem tika sarakstā iekļuvuši ar ļoti zemām satiksmes intensitātēm. Un faktiski man izbrīna fakts, ja kad teiksim, kaut kādas ceļu remonts vai ceļu atjaunošanas nolemj politiski vai nebalstoties uz reāliem faktiem. Pēdējā cerība bijusi uz varam programmu ATR kontekstā. Kritērijiem atbilstošos ceļu posmus nepārsniedzot 51 miljonu eiro, ministrija lūgusi apkopot plānošanas reģionam. Tomēr izrādījies, ka nosūtītajā sarakstā iekļauti praktiski tikai vietējas nozīmes valsts ceļi. Nu, būtu tīri demokrātiski, ka šie mūsu attīstības padomes locekļi, kas mēs esam 22, tātad, ja mēs būtu šo situāciju vērtējuši, balsojuši un viss, bet šajā gadījumā ir kaut kādi vērtējumi no kaut kā, kas tiek sūtīti. Es kategoriski viņam nepiekrītu. Plānošanas reģiona izpilddirektors telefons sarunā ar Daini Vingri norāda uz attīstības padomus priekšsētāju norādēm. Un ja jau tas ir novada atbalstam, tad, protams, tie galvenokārt šie vietējie valsts ceļi, kuri pašlaik nekādā veidā netiek uzturēti un remontēti pienācīgā līmenī. Jo tā lauku valsts ceļu programma ir pilnībā apstājusies jau pirms 6 gadiem. Un nekas nenotiek. Tad, kad man prasīja padomu, kā rīkoties, tad es ieteicu likt šos vietējos valsts ceļus šajā sarakstā. Un savukārt, nu, izpilddirektors acīmredzot parakstīju šo sarakstu un nosūtījis uz varamu. Bet tur ir jūsu paraksts, tur nav? Ne. Iesūtīto sarakstu šodien skatīs autoceļu padomi, bet pēc tam tas vēl jāapstiprina varam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.
Un vēl kāds aktuāls un nopietnas temats tuvojoties Līgo svētkiem. Ik gadu Jāņos bojājiet cilvēki, kuri alkohola reibumā devušies peldēties. Šogad priekšā 5 brīvas dienas un arī laikapstākļi solās būt visai tveicīgi. Tāpēc Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests aicina būt apdomīgiem pirms došanās ūdenī, kā arī pieskatīt līdz cilvēkus un bērnus. Plašāk stāsta Laura. Mierīgi, stop, mierīgi tā turu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta speciālis tik gadu saulgriežu svētkus sagaida ar bažām, jo neapdomīga rīcība uz ūdens var beigties ar traģēdiju. Nenoliksim, ka cilvēki daudz lieto alkoholu tajās dienās, un tad rodas visādas pārgalvīgas domas pārpeldēt, parādīt, kā es varu ielikt. Glābēja pieredze liecina, Jāņos nelaimes uz ūdens visbiežāk notiek vakarpusē, un savus spēkus peldot visvairāk pārvērtē vīrieši. Bieži vien pat nav neviens izsaucis glābējs, ir tāds, ka tas cilvēks ir iepeldējis, visi svinās blakus tur, un viņi nepamana. Nu, kad tas draugs vai radinieks ir iepeldējis, viņi pēc kaut kādu laiku, pēc pusstundas sāk domāt, man taču draugs kolēģis iepeldē, kur viņš palika, un tad sāk prašņāt, nav viņa vairs. Ja nelaime ir notikusi, pats svarīgākais vispirms ir izsaukt glābējus, un pirms došanās palīgā rūpīgi izvērtēt savas peldēšanas prasmes un fizisko sagatavotību. Jābūt gatavam tam, ka tas slīkstošais cilvēks, viņš tajā panikas lēkmē var tevi saķert, sagrābt, un raud zem ūdens, jo viņam būs šis izdzīvošanas instinkts, viņš ķersies pie pēdējā salmiņa, lai tikai noturētos virs ūdens. Slīkstoša cilvēka glābšanai var noturēt arī parasta plastmasas pudele, kuru varam pamest nelaimē nonākušiem cilvēkam. Tas jau būs kaut kas pie kā pieturēties, un kaut kāda drošības sajūta jau viņam radīsies. Ar šo laivu glābšanas dienesta darbinieki dodas uz tām notikumu vietām, kur nelaimē nonākušos vairs nav iespējams glābt. Ūdenslīdējs atzīst, lai dzīvot būtu vieglāk, noslīkušo atrašanu un izvilkšanu viņš uztver kā darbu, kas vienkārši jāpaveic. Iedomājieties, ja jūs peldat un pēkšņi jums sejas priekšā parādās vēl viena seja. Tad ir tā, pirmā sitienā tu atsities atpakaļ, bet tad tu esi no vienas puses, kā lai saka, priecīgs, ka tu esi beidzot viņu atradis, viņu sagrāb un viss, un viņu vairs nelaid augšā un ceļamies ārā no ūdens. Tas ir viena, divas dienas, tad principā viņš ir tā kā jums pirkstiņi iznākuši no vannas, tādi sačokurojušies, tādi ir baltāki palikusi. Nu, kas jau ir ilgāk nogulējuši, tie ir jau sākuši jau varbūt pat nedaudz sadalīties. Glābšanas dienesta darbinieki uzsver ļoti būtiski izsaucot palīdzību, ir norādīt pēc iespējas precīzāku atrašanās vietu, jo nelaimē katra minūte, ko glābēji pavada ceļā, var būt ļoti nozīmīga, lai glābtu dzīvību. Laura Jansone, Artūrs Gruziņš, Vidzemes televīzija. Valmiera pēc 5 gadiem cer izveidot industriālo teritoriju, kas būtu kā pilsēta pilsētā. Šobrīd tie ir vairāk nekā 18 hektāri degradētas un pamestas teritorijas, kas gadiem Vidzemes pilsētai lepnuma nedara. Tagad sākti darbi pie pārmaiņām, cerot nākotnē šo teritoriju pārdot vai arī izīrēt uzņēmējiem. Bet cik tas būs reāli, par to plašāk stāsta Elīna Upīte. Vairāk kā 10 gadus Valmieras gaļas kombinēta teritorija bijusi pamesta. Gandrīz 18 hektārus plašajā teritorijā atrodas 27 sēkas, no kurām 22 ir tik sliktā stāvoklī, ka tās ir jānojauc. Nākotnē šo teritoriju plānots nodot uzņēmīgu uzņēmēju rokās. Pašvaldība šo teritoriju savā īpašumā ieguva pirms gada. Sākumā bija cerība uzņēmējiem šo teritoriju pārpārdot, bet intereses nebija, jo ēku un inženieru komunikācijas sliktais stāvoklis prasa lielas investīcijas, kuras neviens nebija gatavs ieguldīt. No pašvaldības viedokļa attīstam ielas apkārt pa vidu, inženieru tīklus, un pēc tam jau pa maziem zemes gabaliem mēs esam gatavi arī tātad nodot uzņēmējiem, kuri ir gatavi tad, attīstīt tādās teritorijās savus uzņēmēju darbības. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšēdētājs Jānis Enziņš atzīst. Latvija tāpat kā jebkura cita valsts konkurē par biznesa vides pievilcību. Un arī ārvalstu investori skatās uz vietām, kur savu biznesu attīstīt visizdevīgāk un racionālāk.
Līdz ar to šādu industriālo teritoriju attīstību ne tikai reģionālā, bet arī valstiskā līmenī ir apsveicama. Šādu zonu sagatavošana, nu tie ir vienkārši tādi, es teiktu, nu, higiēnas nepieciešamie priekšnoteikumi, ja mēs tiešām nopietni gribam piesaistīt nu, biznesu, un pie kam te var runāt gan par ārvalstu investīcijām, gan arī mums jau zietas ir pietiekami daudz investori, kuri labprāt paplašinātos, ja būtu atbilstoši no tie spēles noteikumi. Pirmās kārtas projektā kopumā investēs 5 miljonus eiro, no kuriem lauvas tiesu vairāk kā 3 miljonus sedz Eiropas Savienība. Darbi plānot vairākos etapos, sākot ar jaunas ielas izbūvi. Kā mēs šobrīd ejam pa topošo ielu, nedēļas sākumā kopā ar 8 CBR, kas būs būvnieks rūpniecības rajona pirmajiem projektiem. Ar mērnieku palīdzību atradām arī eksporta un dzelzceļa krustojumu, to bija grūti izdarīt. Viņa te arī te, ies, jā, rekur ir sēta gan skundināt. Jā. Un tad arī no sētas uz šo pusi viņa te ies, jā. Pēc diviem gadiem iecerēts, ka šī teritorija tiks sakārtot, bet kas notiks tālāk, tas atkarīgs vai un kādi investori vēlēsies ienākt Valmierā. Elīna Upīte, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija. Šie bija aizvadītās nedēļas aktuālākie, interesantākie un arī sabiedrībā apspriestākie ziņu temati, ko nesīs nākamā nedēļa redzēsim un, protams, kā ierasts pastāstīsim par to arī jums. Tieši pēc nedēļas sestdienas vakarā pulksten 9:00 kanālā RTV. Visu labu!